Apņemšanās mēnesi ēst dabai draudzīgāk. Šādam izaicinājumam ar nosaukumu Neapēd zemeslodi jau vairākus gadus ikvienu interesentu aicina pieteikties organizācija Dzīvnieku brīvība. Tu var izvēlēties janvārī ēst 3 dienas nedēļā veģetāri, tas ir pirmais līmenis, katram pa spēkam. Otrais līmenis ir ēst mēnesi veģetāri, un trešais ir uz pilnu banku visu mēnesi vegāniski. Un tad, kad tu esi izvēlējies piemērot līmeni, tad mēs tev atsūtam e-pastā katru dienu vēstuli ar garšīgām receptēm. Akcijas organizātori šādā veidā aicina cilvēkus pievērst uzmanību klimata pārmaiņām un padomāt, ko ik viens no mums var darīt, lai mazinātu globālo sasilšanu un kādu pasauli atstāsim aiz sevis nākamajām paudzēm. Bieži cilvēki domā, ka individuāli mēs neko nevaram mainīt, bet tā nav taisnība. Gaļa un cita dzīvnieku produkti ir dabai visnedraudzīgākie. Bet cilvēkiem bieži tāda problēma, ka pat ja viņi gribētu ēst mazāk gaļas, viņi nezina kā, un viņiem šķiet, ka tas būs negaršīgi vai tas būs nepilnvērtīgi, un tāpēc viņi nemēģina. Un tāpēc ir izaicinājums, tu piesakies, tev visu atsūtu, un tad tu atklāji. Tas ir garšīgi, tas ir pilnvērtīgi, tu dažādo savu ēdienkartu. Izaicinājums nenozīmē, ka pēc mēneša visiem jākļūst par vegāniem vai veģetāriešiem. Pasaules veselības organizācijas un Ziemeļvalstu uzturu rekomendācijās ir pausts, ka gaļa ir bagātīgs vitamīna avots, bet ikdienā mēs tomēr ēdam to par daudz, tādēļ cilvēki tiek aicināti gaļu arvien vairāk aizvietot ar dārziņiem. Neatkarīgi no tā, vai cilvēks ikdienā lieto vai nelieto gaļu, piedalās vai nepiedalās šādos izaicinājumos, ir vērts padomāt par veselīgāku uzturu. Uzturu speciālisti Lizete Puga norāda, ka dienā cilvēkam būtu jāpēda aptuveni 0,5 kg. Augļu un dārzeņu. Lielas izmaiņas cilvēkam prasa ļoti daudz enerģijas, un vienmēr tajā jaunajā gadā mums visiem pietiek tās enerģijas visiem šiem jaunajiem plāniem. Tāpēc sākt ar mazām izmaiņām, sākt ar tiem dārziņiem, piemēram. Vēl es teiktu, ka laba apņemšanās ir iekļaut jaunus produktus, jaunus dārzeņus savā ikdienas ēdienkartē. Jo bieži vien mēs aprobežojamies pie tomātiem un gurķiem, un cik tad ilgi mēs varam ēst tos tomātus un gurķus. Tikmēr cilvēki, kur izaicinājumā Neapēd zemeslodi piedalījušies iepriekšējos gados, stāsta, ko šī mēneša laikā ieguvuši. Es vispār biju cilvēks, kurš teica, ka es nevaru iedomāties savu ikdienu bez gaļas, bet es vienmēr esmu bijusi ļoti atvērta kaut kādiem jauniem izaicinājumiem. Tur ir daudz padomi, ir visādas receptes, un īsti nav jādomā. Un, jā, viss ir priekšā. Ļoti daudz, kas tur no parastām tur kaut kādām putriņām, kuras tur var pilnveidot, tur pieliekot visu kaut ko klāt un visādi saldie ēdienu un pamatēdienu, tā ka tur ļoti daudz ko var uzzināt jaunu. Pēdējos 3 gadus Neapēd zemeslodi izaicinājumam ik janvāri pieteikušies aptuveni 10 000 cilvēku. Organizatori stāsta, ka parasti lielākā daļa cilvēku piesakās pirmajam līmenim, proti 3 dienas nedēļā atteikties no gaļas ēšanas. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.